Re, viss ēters ir te! Nu, Latvijas Nacionālā bibliotekā dziesmu Vītols, Baumaņu Kārlis un dzejnieks Krokzemju Mikus. Par ko ir runa? To tūlīt noskaidrosim, jo šobrīd sazināmies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti. Madara, vārds tev! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Šobrīd atrodos zem pavisam īsta Vītola zariem. Un iemesls ir tāds, ka pirms 145 gadiem, kā jau jūs minējāt, Baumaņu Kārlis un Ausiklis sastādīja grāmatu krājumu dziesmu Vītols ar koru dziesmām. Un tagad šī grāmata ir iznākusi, un tās sastādītājs Jānis Ērenšreits mums stāv blakus. Labrīt, Ērenšreit kungs! Labrīt! Labrīt visiem! Pirms 145 gadiem šis krājums netika izdots. Kādēļ tā? Nu, ziniet, tas ir tas vienīgais jautājums, ko es tā pa īstam jums nevēlos nemaz šorīt atbildēt. Bet fakts ir tāds, ka viņš tika sastādīts, un tas bija tiešām pirms 145 gadiem. Nu, pie mums vēl gluži Ziedonis nav atnācis, bet mēs ceram, ka pavisam drīz viņš atnāk. Kas jūs mudināja sastādīt tagad vēlreiz šo grāmatu un izdot? Nu, redzēt, es jau tā ilgāku laiku, kā kurzemnieks pētu Vidzemes skolu vai un arī skolotāju, izglītības iespējas un vispār kā, kas darījās Vidzemē, jo, kā mēs zinām, tur bija pirmie novada dziesmu svētki, un no Vidzemes nāk arī ideja pa lielajiem dziesmu svētkiem būtībā. Tāpēc, arī kā es jau esmu izpētījis samērā dziļi cimzes ieguldījumu, un man jāmin, ka Baumaņu Kārlis un Ausiklis abi ir cimzes audzēkņi, un abi ir skolotāji. Baumaņu Kārlis diezgan agri pārcēlās uz Pēterburgu un ieņēma cienai un darīja skolotāju darbu un to ļoti veiksmīgi un atzīstami darīja. Un drīz vien viņš pie sevis paaicināja arī Ausekli. Acīm redzot, bija viņam kāds labs nodoms. Kādēļ jūs pats nolēmāt tagad ķerties pie šīs grāmatas? Nu, lūk, tas man viss radīja interesi, tāpēc, ka es zināju, ka dziesmu svētkos, kurā izskanēja pirmajos dziesmu svētkos Rīgā, viņi satikās visi. Cimze bija dziesmu svētku kuru karā, Baumaņu Kārlis bija atvedis ne tikai Dievu svētī Latviju, ko tobrīd gan izpildīja vēl kā lūks no biedrības namā, kad bija kuru pieņemšana, bet Jāņa un Dāvida Cimzes tautas dziesmas veidoja mūsu dziesmu svētku programmu. Šeit tajā gadā iznāca arī Ausakļa dzejas. Un vēl pēc gada, 1874. Gadā, otrais skolotāju kongress, Latviešu skolotāju kongress, lēma, ka kaut kas jādara, lai Latviešu skolās bērni dziedātu kordziesmas. Un tur tika pieņemts lēmums, ka ir jāizdot tāds krājums. Un lūk, drīz vien parādījās viena, ir pieejama viena vēstule, kurā Ausaklis apgalvo, ka viņš jau ir sagatavojis, sastādījis dziesmu sarakstu, viņš ir iedevis arī savus orināla tekstus, tautas dziesmas, un viņš raksta savā vienā vēstulē. Baumaņu Kārlis tagad tās komponierē. Komponierē, cik jauki. Mums ir arī iespēja apskatīties šo izdevumu, kuram šodien par godu būs arī izstāt. Nu, jā, nu šīs gan ir izlases krājums, ko es esmu sastādījis, un mēs kopā, nu es pirmais taisīju to lielo izvēli, tas ir, laikam, cits dziesmītols, Vandzenes pusē. Bet es jums varētu parādīt, kāds tad izskatās tas faksimils. Tāds ir Baumaņu Kārļa rokraksts. Un kā Cimze toreiz teica, skolu vērtība noteica kordziedāšanas līmenis un glīta rokrakstīšana. Nu, tāds ir Baumaņu Kārļa rokraksts, lūdzu. Un piebildīšu vēlreiz, jā, kad šodien Nacionālajā bibliotekā būs arī izstāde. Jā, šodien Nacionālā bibliotekā par godu šī krājumā rokrakstam, kas ilgstoši tātad ir glabājies, un paldies Dievam, labi saglabājies. Un, bet man tas lielākais prieks, ka es tur nebūšu vientuļš, bet par Baumaņu Kārli ļoti, ļoti zinoši cilvēki piedalīsies, tepat no Rīgas, no Viļķenes, no Alojas, no Valkas, un piedalīsies arī, izdziedās būtībā arī daļa no šīta krājuma. Dziesmas arī skanēs? Jā, tieši tā. Pašā sākumā dziedās bērnu vokālās studijas ansambles Knīpas un Knauķi, bet noslēgumā tēvs un dēls
Ārijs Kaspersons un viņa tēvs Ārijs Čepas, katrs ar savu kori, ar solu, ar zemesardzes, Latvijas zemesardzes jaukto kori Stars. Bet visi, kuri vēlās sadziedāties, šodien aicināti uz izstādi Nacionālajā bibliotekā.